Man liekas, šitais ir, ne? Kā nav visu laiku? Mēs 7 stundas šeit sēžam. Šitā mēs neuztaisīsim to traku. Ko tu smaidi? Man ir viena laba doma, b***. Šā, b***. Es nezinu, ko tu dzirdēs pār mani, bet gan jau slikti daudz, kas tur skan. Es cenšos, lai tas pohu ir man. Yeah, that's what's up, bro! Bazars nulek, bot! Tas ir prikols! Tas, ej tu no šitais aizies! Tikai atkal 50 centa beats, ka mūs neiesēdina šitā prikola dēļ. Nekā tas, kurš toreiz iesēdās burkā. Visi aitišņiki tagad baigi mani māc. Paņem marekam dzīvīt un pakaļ zaneksam pie ārsta. Risin uzdevums kā matemātikā. Prāts bačam tāds, pat Alberts nesaprastu kāds. Tu man stāsts, ka tu gribi būt par bombu Skidrovā. Kevins Harts saturīgi atkal bombu izdomā. Tu man klāsts, ka tu gribi rakā montu izpogāt. Bet tu bāsts tikai tajā, kas to klonži izrotā. Es nezinu, ko tu dzirdēsi par mani. Daudz, kas tur skan. Es cenšos, lai tas pohu ir man. Jo mēlēm jau uzliek ir konkrēt ban. Es nezinu, ko tu dzirdēsi par man. Bet gan jau slikti daudz, kas tur skan. Es cenšos, lai tas pohu ir man. Jo mēlēm jau uzliek ir konkrēt ban. Ko tas dēļam blato? Viņam vispār tak nav naudas. Kāds 50's? 50'am tak būtu kauns. Ko tas puika repo? Viņam esot baigie paud. Lil Dickies. Vajag deņu saukt šito knausi. Rajonā zin, kā baigo kausli. Saki, ka tu nāc no ielām, bet tie ir lauki. Daudzi Latvijā mēs zinām tavu balsi. Bet tavu labo izskatu piekāsa tavas ausis. Pateicoties man, tev tagad rindas ir labas. Un neies parasts, jo tagad tev pat ir kas no prādas. Un tev ir fanes, visādas tur lindas un zanes. Un reku pagasts, tagad tavas rindas tie panes. Es nezinu, ko tu dzirdēsi par mani. Bet gan jau slikti daudz, kas tur skan. Es cenšos, lai tas pohu ir man. Jo mēlēm jau uzliek ir konkrēt ban. Es nezinu, ko tu dzirdēsi par mani. Bet gan jau slikti daudz, kas tur skan. Es cenšos, lai tas pohu ir man. Jo mēlēm jau uzliek ir konkrēt